Re, viss ēters ir te! Atmiņas par bērnību un par bērnības garšām noteikti daudziem varētu būt vienas no spilgtākajām, tāpēc citiem tās pastāstīt varētu būt arī labs sarunu temats vai vismaz aizmetnis sarunas uzturēšanai. Un šādu sarunu veidoju jauna grāmata Skaņas garšas pilsētas, tajā apkopotas Latvijā pazīstamu mūziķu mīļākās receptes no bērnības. Jā, grāmata ar 27 iemīļoto mūziķu stāstiem izdevis Apgāts Jumā un sadarbībā ar mūziķi Ati Zviedru. Un Ati šorīt ir pie mums. Jā, labrīt! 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 Labrīt, labrīt. Tāpēc vēl aizmetnītes arī būs kāda jauna dziesma. Bet nu sāksim tomēr ar grāmatu. Kā tad līdz grāmatai? Ir tā, ka mūziķiem varbūt vairāk tā laika, nu tad drusku varbūt stereotipiski runājot bija, un tāpēc arī citus žanrus varēja vairāk pašķetināt šajā gadījumā. Šeit vairāk tas stāsts laikam par to, ka arī es esmu kulinārais entuziasts. Un šis grāmatas projekts pie manis atnāca pagājušā gada februārī, kad vēl par tādām pandēmijām un par lockdowniem neviens vēl nerunāja nekur. Nu, mēs bijām ļoti tuvu tam, bet nu, faktiski tas bija jā, februāra sākums, kad man uzrunāja Jumava caur fondu Līdzskaņa, kurā es darbojos arī fonds, kas palīdz mūziķiem nelaimē nonākušiem. Un radās tāda kopīga ideja izveidot grāmatu, kur ir mūziķu receptes, bet man kaut kā likās, ka nu, varbūt mēs varam kaut kā vairāk pastāstīt gan par šiem mūziķiem un iespējams arī par tām receptēm, lai nav kārtējā vienkārši recepšu grāmata. Un man radās doma, ka nu, kā, nu, taču, teiksim, Dons ir no Brocēniem, tāpat Lauris Valters ir no Brocēniem. Viņus vieno pilsēta, un tad es sāku meklēt šos te pilsētas skaņu garšu stāstus un piedāvāju mūziķiem arī piedalīties grāmatā un pastāstīt savu skaņu un garšu stāstu. Tur ir tās geogrāfisks izaicinājums, tā, atrast tādu tīklojumu, kurš kurā pilsētā, kurš ar kuru, kuram kas garšo, negaršo. Jā, un godīgi sakot, ar visu šo juku laiku kopā tas viss beigās, tas bija tāds nu, ārkārtīgs liels īstenībā haosa mākonis visu laiku virs galvas, jo tad bija aizliegums fotografēt un attiecīgi Lauris Aleksējos, kurš pagatavo recepti, viņš nevarēja tikties ar fotogrāfu kopā, tātad sataisīt materiālu un tad mēs gaidījām, kad to varēs izdarīt, un tad bija pašvaldība vēlēšanas, un tarakal nevien pilsēta nevarēja ar mani īsti komunicēt tajā brīdī, jo viņiem arī bija jukas tajā. No ko, īsāk sakot, izaicinājumiem pilns laiks, protams, mūziķus samanedžēt. 27 mūziķi, tiešām visu cieņu 27 mūziķus disciplinēt un samanedžēt 11 Latvijas pilsētas, un patiešām tas nav stāsts tikai par ēdieniem, tas ir, mēs jau pašķirstījām stāsts par pilsētām, stāsts par pašiem šiem arī mūziķiem, un līdz ar ko nu tā ir tad vērtīgi lasām viela. Vērtīgi lasām viela, domāju, ir lieliski dāvana un atbalsts arī fondam Līdzskaņa, jo daļa ienākuma no grāmatas tiks ziedot arī fondam. Tā kā. Bet vēl viena tēma mums ir tiešām dziesma jauna par to bumbuli, kas te reizēm uzlēc pa naktīm, es domāju. Tas dabīgais pavadonis. Jā. Viņi divi bumbuļi mainās visu laiku. Viņi tā mījās. Pa mēnesi, ja, par mēnesi lielo spēku. Tiešām ir tā kā kaut kādā pilmēnes zīmē fāzē šī ideja par dziesmu arī pašam atnāca. Es godīgi sakot nepiefiksēju tieši to brīdi, kas bija par mēnesi fāzi, jo... Un tad, kad ir radošais, mans radošais process, tad es vienkārši strādāju uz priekšu un es nepievēršu baigu uzmanību. Un gan jau, ka bija. Apkārt. Iespējams, ka arī atpakaļ. Bija. Varbūt, ja es patītu atpakaļ, un tiešām nonāk tajā pat vietā, tajā pat brīdī, es pat paskatītos. Un gan jau, ka bija kāda fāze. Bet jā, pilnmēnes, teiksim, man ļoti labi enerģētiski lādēs, ļoti. Ļoti daudz var izdarīt. Man ir tāds sajūta, ka man ir viss spēks uz pasaules pieejamais. Neapmiekšķē smadzenes, bet palīdz fokusēties. Nu, tā kā vienkārši es varu maukt un maukt un maukt. Bet, nu, protams, pēc tam, teiksim, 3-4 dienām, kas ir tā pilnā 4-5 dienas citreiz, jā. Nu, tad ir baigais viss smelts pēc tam viss. Nu, ko, bet šorīt mums ir arī iespēja dzirdēt. Jā. Lūdzu. Paklausamies un ieejam fāzē nedaudz. Pazūdīs bez pēdām, kaut kur es kalnu grēdām, eju tevi meklēt šovakar. Mēs katru naktī ēdām tavu gaismu lēnām, lūdzu, lūdzu spīdi, cik vien var. Čika laikā, tika vairā, krika laukā, no rūkām trauki netiek uz lauka. Dīvaina tauta, te runā, te raustās, te smej, te bļaustās, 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 bļaustās. Pa fāzēm, pa fāzēm, pa fāzēm, mēs visi kāreiz aizējām pa fāzēm, pa fāzēm, pa fāzēm, mēs visi kāreiz aizējām. Kad tu ar savu māsu mainies ar krāsām, mēs sākam nedaudz brīvāk kustēties, ar nemanām ir lielu spēku tu vienes. Mums krēka prieku pienes, čika laikā, tika vairāk,
Krita laukā no rokām trauki, netiek uz lauka dīvaina tauta. Te runā, te raustās, te smeitē, bļaustās, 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 bļaustās. Pa fāzēm, pa fāzēm, pa fāzēm, mēs visi kāreiz aizējām pa fāzēm, pa fāzēm, pa fāzēm, mēs visi kāreiz aizējām. Lido, lido, lido uz nākamo zīmi, tev priekšā nestāsies neviens, tu zini. Lido, lido, lido uz nākamo zīmi, priekšā nestāsies neviens, tu zini, tu zini, tu zini. Čika laikā tika vairāk, krita laukā no rokām trauki, netiek uz lauka dīvaina tauta. Te runā, te raustās, te smeitē, bļaustās, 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 bļaustās. Pa fāzēm, pa fāzēm, pa fāzēm, mēs visi kāreiz aizējām pa fāzēm, pa fāzēm, pa fāzēm, mēs visi kāreiz aizējām pa fāzēm, pa fāzēm, pa fāzēm, mēs visi kāreiz aizējām pa fāzēm, pa fāzēm, pa fāzēm, mēs visi kāreiz aizējām. Man liekas, ļoti, ļoti labā pozitīvas un fāzē. Mēs tikko esam visi noskaņoti, nu tad tā arī turpināt līdz brīvdienām. Ejam augšā! Tas tāds sociāli antropoloģisks, gandrīz vai laikmeta fiksācija, tāda liecība vēl būs arī par divaino tautu, kas tas meita bļaustās un runā raustās. Varētu būt, jā, nedaudz šī te pieskaņa tieši tā, jā. No šī laika. Bet paldies par šī rīta. Paldies jums par uzaicinājumu. Paldies, jā. Un arī grāmatas Kaņas, Garšas pilsētas, tas, par ko mēs runājam ar